Ciao, firma esposa Spavet. Smagi, ir jānes maska, nepareizi, cīs nav aizkārts, tas ir galvenais. Uz dēlēm attiecīgi ir melnums, bet melnums ir pa virsu, attiecīgi bija pagaidot sasildinot un apstrādājot to. Es domāju, atgriezīšos pie sildināšanas. Rīcība ir ļoti pareizā, visu to jāņem nost, un tas ir tas rezultāts. Bet mājā nekad nebija izmantota uz ziemas perioda, beidzot sāk tik dzīvota, apdzīvota, un tāds ir rezultāts. Turpināsim darbus.